Labdien atkal visiem 12. klases tehniskajā grafikā, attālinātajās mācībās. Šodien es gribētu jums nedaudz pārādīt, kā uzzīmēt ar AutoCAD burtu, kas jums ir norādīts E-klases uzdevumā. Tātad vispirms uztaisīsim jaunu rasējumu. Viņam iedosim vārdu burts. Metiskajā sistēmā sagatavot uz lapu. Un burtu vispirms jāuzzīmē uz rūtiņu papīra un jāuztais viņam parasta bildīte. Bildītes rasējumā AutoCAD vidē var ielādēt ar šo pogu. Tātad spiežam, ko mums vajag bildi. Jāpiekrīt, saglabāsimies. Un tātad augšu plādēt no datora bildes. Burts man ir šis, atvērt. Tātad redzams, ka viņš parastos bilžu formātus atpazīst un var ielādēt bildītes pa taisno rasējumā. Tā mums vajadzētu tagad punktu norādīt, kur ir sākuma punkts. Un kaut kur iebakstīsim šeit. Redzams, ka bildīte ir ļoti maziņa. Jā, patiesi maziņa. Uzrulēsim tā, lai viņu apmēram var redzēt. Un izstiepsim aiz stūra vienkārši. Aiz stūra vienkārši lielāku. Apmēram šādu. Tā, man ir uzzīmēts šāds te burts. Pagriezīsim, nedaudz sagriezīsim šķības. Nē. Pagriezt. Šādu burtu. Plāns uzzīmēt ir šādu burtu. Tātad burts ir jāzīmē uz rūtiņa papīra un jāievēro divi nosacījumi. Jāveido burts no 10 mm platas joslas un pagriezienos drīkst lietot 90 grādu vai 45 grādu leņķi. Citus nē. Tāds izskatās burts, tādas viņu uzzīmēju. Tagad šo pašu darbu izpildīsim ar AutoCAD. Tad zīmēsim ar parasto līniju. Un es domāju, ka es sākšu viņu zīmēt no šīs apakšējās virsotnes. Piemēram, jebkuru lapā, kur mēs tagad atrodamies. Labi, no koordinātu sākuma punkta diezgan tālu, labi. Piemēram, no šejienes. Tātad pirmā līnija man ir vertikāli uz augšu velkama. Un no rūtiņa papīra var saprast, ka tur ir 10, 20, 30, 40 mm uz augšu. 40 mm uz augšu sagaidām zaļo palīgi taisni un rakstam 40 enter. Šitā. Tātad nākamā taisnē mums ir jāvelk 45 grādu leņķī, mērot no šīs zaļās līnijas. Tātad mēs varētu mēģināt to uzvilkt, bet, diemžēl, mums pieķērās pie 45 grādu leņķi. Jā, ir palīgi taisni. Ja nav, tad jāiet pie polārās sekošanas pogas. Šeit jānorāda 45 vai 30, vai pēc vajadzības. Mums vajag 45 taisni, tas mums arī ir aktivizēts kā palīgi instruments. Jā, 45 grādu leņķī piesaistās garumu, es nezinu. Pagaidām uzvilkšu to līniju, es nezinu, cik tur ir gara, bet es varu izrēķināt no šīs virsotnes līdz šai virsotnei,
kāds ir attālums. Tātad uz rūtiņa papīra 25 un 10, 25. Nu, zīmēšu tātad, lai varētu atrast to krustojumu, tātad 25 šajā virzienā un 25 uz augšu. Un enter. Un iegūstam krustojumu. Tātad tālāk, lai varētu sakārtot šo līniju kaudzi, paņemsim viņu ar modificēšanas rīkiem nedaudz apstrādāt. Tātad, lūk, šajā vietā, kur ir krustojums, mums vajadzētu garo līniju nodzēst, redzams, ka viņi ir stipri pa garu. Tad izvēlamies griešanas komandu un vienkārši braucot virsū liekajai daļai, viņa nogriezīsies līdz pirmajam krustojumam. Šo līniju mums arī nevajag, šo arī nevajag. Nu, viss, kad dzēšanas darbi ir pabeigta, escapeējam no programmas, no komandas ārā. Tā līnija mums ir tik tālu. Mēs varam zīmēt tagad tālāk. Šeit ir vienkārši 15, 15, 10 un 25. Tātad ņemam atkal zīmēšanas komandu līnija. Sagaidām šo piesaisti pie nogriežņa gala punkta. Spiežam peli, virziens pa labi 15, enter, virziens uz leju 15, enter, virziens pa labi 10, enter un uz augšu 25. Tātad sagaidām zaļo palīgi taisni un 25 rakstu no tastatūras, spiežam enter. Tālāk atkal uzvilksim, piemēram, līdz šejienei. Mums vajadzētu tālāk darboties ar šo. Zīmēsim nedaudz pa lielu. Izskatās, piedīsim viņu mazāku. Un pārvietosim nedaudz tuvāk. Te. Tātad. Mums vajadzētu tagad iegūt šo otro slīpo līniju. Un man liekas ļoti noderīga modificēšanas komanda offsets, jeb vienkārši objektu kopēšana, saglabājot to īpašības. Nu, piemēram, izvēlēsimies tādu offsetu komandu, un mums ir plāns kopēt šo slīpo līniju. Redzams, ka tagad mums atliek vienkārši norādīt attālumu, kādā virzienā pārvietot šo līniju. Nu, mums vajag tajā virzienā, un tā, lai josla būtu 10. Tātad 10. Jā, redzams, ka tomēr krustojums nesanāca. Tātad mēs jau atrodamies offsetu komandā. Tātad, lai no tās tiktu vaļā, spiežam escape un vienkārši uzzīmēto līniju aiz zilā kvadrātiņa pastiepsim nedaudz garāku ar enter, lai iegūtu krustojumu. Un tālāk jau zināmais instruments, apgriešanas instruments, nospiežam to un nevajadzīgos vienkārši novācam. Tālāk, lai tiktu no komandas ārā, escape. Tā mēs jau esam kaut kur šeit. Tālāk pievienosim tad 10 mm šeit, un mums jāiegūst krustojums ar šo slīpo līniju. Tātad atgriežamies zīmēšanas rīkos, ņemam līniju, sagaidām piesaisti, virzienā pa kreisi no tastatūras rakstam 10, enter un braucam taisni uz augšu, cerībā iegūt krustojumu. Nesanāk krustojums. Jā, nāksies šo uzzīmēto līniju pagarināt. Ņemam aiz zilā kvadrātiņa, pavelkam nedaudz garāku un iegūstam krustojumu. Tālāk ar, jā, atkal esam līnijas komandā, ar escape jāiet ārā. Spiežam atkal trimēšanas instrumentu, vienkārši nevajadzīgos krustojumus nodzēšam. Lūk, burts uzzīmēts tieši tāds, kā plānots. Tieši tāds, kā plānots, ar pareiziem izmēriem.
Tas attēls diezgan liels sakstieps, ja viņam mazāk. Viņš neaizņem tik daudz vietas. Nu, lūk šādi. Bet tā, lai var saskatīt rūtiņu sietu. Izmērus. Vajadzētu arī rasējumā ievietot izmērus, lai var redzēt, vai patiesi šīs rūtiņu sietas ir ievērotas zīmējumā. Tātad izvēlamies šo komandu izmēri un pabraukājot pa laukumu mēs iegūstam kaut kur milzīgus. Jā, tas ir redzams kaut kāds. Apstīsimies. Īpašības. Jā, mums ir piedāvāts arhitektūras kaut kāds izmērs. Mainīsim viņu uz mašīnu būs izmēru sistēmu ar augstumu 5. Jā, tātad šitāds. Un mēģināsim tagad no jauna izmēri. Jā, lūk šeit un šeit. Nedaudz pabraucam uz leju. Jā, skaidri redzams 10 mm mērījums. Tas, kas bija plānots. Tieši tāpat mēs varētu mērīt no šī viduspunkta līdz tam viduspunktam, un tur josla ir 10. Atstāsim šo 10 arī tur. Nu, pārējos, faktiski ar to arī mērījumus mēs varam beigt, jo viņi tas, cik ir burta lielums un platums, augstums, platums mums faktiski neinteresē. Mums bija plāns uzzīmēt, lai būtu pareizi josla. Leņķi mēs varētu izmērīt, lai redzētu, vai tur ir 45 grādu leņķis vai nav. Tātad izmēri, ņemsim tālāk mums ar peli jānospiež šis. Un mēģināsim kādu leņķi uzmērīt. Tā. Jā, mums 45 grādu leņķis. Tas 135. Uzvilksim kaut ko palīgi taisni, lai būtu vieglāk uzmērīt. Piemēram, šeit. Un vēlreiz izmērs, leņķiskais izmērs. Varbūt redzams 45 grādu leņķis. Jā, šeit. Lūk, šādu mēs viņu arī varētu atstāt. Rasējums ir pabeigts. Tālāk, lai viņu iesniegtu vērtēšanai, saglabājam. Un atgriezīsimies pie mūsu rasējumiem. Un atradīsim, kur mums bija pagājušās stundas rāmis ar rakstlaukumu. Tas ir, lūk, šīs atvērsim šo rasējumu. Un tikko uzrasēto burtu ar visu bildīti pamēģināsim ievietot šajā rāmī kā vienotu bloku. Tā ir, lūk, šī poga. Sameklēsim, kur mums bloks atrodas. Ja tātad bloku uzskata faktiski šos rasējums, kuri ir gatavoti ar AutoCAD programmu, un kurai paplašinājums ir D, W un G. Tā mums ir būtis, tas ir šis. Un ievietosim šo. Tātad mums tagad prasa norādīt punktu, kur ievietot. Nu, piemēram, ja mēs varētu spiestu šeit.
Mums laikam rasējums bija diezgan tālu. Nāksies viņu uzrulēt ar peli, iezūmot rasējumu tā. Un mēs redzam, ka mums bloks ievietojās diezgan tālu, jo mēs viņu zīmējam diezgan tālu no koordinātu sākuma punkta. Nu, iezīmēsim viņu, pamēģināsim viņu tomēr atvilkt līdz rāmim. Nu, piemēram, šeit. Tad nedaudz uz leju. Un tā, ko mēs redzam. Jā, bloks diemžēl nederēs. Nāksies mums to bildi samazināt. Jā, iesim atpakaļ šo. Nē, nevajag mums saglabāt šo. Atvērsim burta rasējumu. Un vienkārši to bildi piebīdīsim nedaudz tuvāk, lai viņš mums derētu tajā rāmī. Nedaudz arī mazāku. Tā, saglabājam, tagad vajadzētu derēt. Atgriezīsimies atkal sākuma rasējumos, izvēlamies rāmi. Tālāk ievietot bloku. Un bloks mums ir šis rasējums. Norādīsim punktu. Un jā, atkal mums rasējums novietojas diezgan augstu. Aiz šī zilā kvadrātiņa pamēģināsim viņu atstiept līdz rāmim. Jā, ir labāk. Tātad pārvietosim ar šo punktu un cerēsim, jāderēs. Tagad der apmēram. Tātad iezīmējot, redzams, ka rasējums iezīmējās kā vienots bloks. Viņu var ar šo pārvietošanas pogu norādot bāzes punktu, vienkārši apmēram trāpīt lapas vidū kā vienotu bloku. Nu tā, uzzūmojat rasējumu tā, lai viņu var redzēt, aizpildat rakstlaukumu, uztaisat pagaidām ekrāna bildi un iesniedzat viņu man e-klasē apskatīšanai. Jā, mērījumi mums ir precizitāte 0. Viss kārtībā. Nu, tas šodien viss. Paldies, tātad ceru, ka tiksiet galā ar burta zīmējumu uz rūtiņu lapas, pēc tam ielādējiet viņu AutoCAD programmā un uzzīmējiet tādu pašu, ieliekat izmērus un kā bloku ievietojat rāmī un šo ekrānu bildi atsūtat man e-klasē. Paldies, tas šodien arī viss.